zinām, kur uzlādēt ierīces, bet kur uzlādējas cilvēki? No dabas, no saknēm, cits no cita. Tāpēc mūs vienmēr ir vadījis enerģijas nezūdamības likums. Nekas nav jāsāk no nulles. To jāņem esošais un jādod tālāk uz visiem 100. Kad esi sasmēlies enerģiju, ļauj tai plūst tālāk, lai nestāv un nezūd, bet iet un pāriet. No cilvēka uz cilvēku, no sirds uz sirdi, no impulsa uz impulsu. Kas vienam iznākums, otram sākums. Kas vienam izelpa, otram jauna iedvesma. Mums ir simtiem lietu un vietu, no kā smelties, strāvot un degt. Tik daudz, ka viens to nevar turēt. Tāpēc dod, lai plūst un aug. Un kad sasniegta galotne, lai tā kļūst par sakni nākamajam. Latvija. Bezgalīgs